Re, viss ēters ir te! Par COVID-19 vakcīnu iepirkumu atbildīgās personas saņems sodu. Veselības ministrijas valsts sekretārai Dainai Mūrmanai un Braško izteikts rājiens par pārkāpumiem saistībā ar BioNTech un Pfizer vakcīnu iepirkumu. Viņa arī tiks pazemināta amatā. Disciplināra lieta sākta arī par Zāļu valsts aģentūras direktora Svena Henkuzena darbību. Turpina Madara Līcīte. Disciplināra lieta gada sākumā tika rosināta, jo Latvijas atbildīgās amatpersonas savulaik nolēma iegādāties mazāk BioNTech Pfizer vakcīnu, nekā bija pieejams. Līdz ar to janvārī Latvijā bija viena no zemākajām vakcīnu pieejamībām Eiropā un zemākais vakcinēto īpatsvars. Izvērtēšanas komisijā darbojas augsta līmeņa ierēģi no dažādām ministrijām un valsts kancelejas. Secinot Veselības ministrijas valsts sekretāris Dainis Mūrmanis un Braško atbildību notikušajā, tajā, ka nav noticis caurskatāms un izsekojams process par vakcīnu iegādi. Konstatētais disciplināra pārkāpums ir saistīts ar Veselības ministrijas iekšējās kontrolas sistēmas trūkumiem, darba organizācijas trūkumiem, nozarē, un tā ir tieša valsts sekretāra nozares un ministrijas administratīvā vadītāja atbildība. Vienlaikus ierēdnis pārkāpumam esot vainu mīkstinoši apstākļi. Nepārtrauktu ārkārtas situācija ministrijā, nestandarta procesa ar daudziem nezināmajiem, pastāvīgi mainīgi apstākļi. Ministrs Mūrmanai un Braško izteicis rājienu un piedāvājis divus vakantus iestāžu līmeņu vadītāju vietnieku amatus. Pati Mūrmanam Braško no komentāriem šodien atteicās. Disciplināra lieta sākt arī par Zāļu valsts aģentūras direktora Svena Henkuzena darbību saistībā ar vakcīnu iepirkumiem. Viņš kļūdaini informējis valdības pārstāvjus par pieejamo vakcīnu apjomu. Latvijai ir pieejams nevis 430 tūkstoši devu. Šāda informācija bija Henkuzena kunga rīcībā, par to mēs esam pārliecinājušies. Bet viņš ir informējis valdību, ka šis apjoms no galvas minot kļūdaini, ka ir 50 vai 100 tūkstoši. Disciplināra lieta, kurā vērtēs Henkuzena atbildība, ilgs līdz aprīļa beigām. Medijiem izsūtītā paziņojumā Zāļu valsts aģentūra skaidro, ka ne tās funkcijās, ne direktora amata aprakstā, kā arī nevienā Veselības ministrijas izdotajā rīkojumā direktoram vai iestādēji nav uzdots veikt COVID-19 vakcīnu vai citu zāļu iepirkumus. Pauļuts uzskata, ka savu atbildības daļu jāuzņems arī viņa priekšstacēja Ilzei Viņķelei, kura bijusi klātesoši lemjot par vakcīnu iegādēm. Viņķele norāda, ka viņi ar Henkuzenu pieņēmuši lēmumu par vakcīnu papildus apjomu neiepirkšanu. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.